Latvijas zaļais zelts mežs ir atjaunojams dabas resurss, tas ir mūsu lepnums un bagātība, to vairojam un stiprinam, prasmīgi un ilgtspējīgi apsaimniekojot zemi. Tie ir ievadvārdi no vēstījuma nākamajām paaudzēm, kas nu pats svinīgi tika iemūrēts akciju sabiedrības Latvijas valsts meža jaunākās mežvidu kokaudzētavas stādu šķirošanas un apstrādes kompleksa pamatos. Mēs metodiski savus stādu audzētavus attīstam. Un šeit, nu, lai apmierinātu gan vietējo pieprasījumu, gan arī uz eksporta tirgiem skatītos, un, protams, arī nu, pašu tajā selekcijas darbā tam ir ļoti liela nozīme, jo tie stādi, ar kuriem mēs strādājam, tie ir ģenētiski ļoti augstvērtīgi un prasa arī attiecīgi aprūpu un apstākļus. Pēc kādu pusotru gadu jau, apmēram, šis objekts būs gatavs un nu, arī sniegs savu ieguldījumu Latvijas valsts meža kopējā attīstībā. Tas ir jaunas darba vietas, sakārtota infrastruktūra šajā kokaudzētavas teritorijā nebūs tikai stādu ražošana, bet šeit arī ir doma, ko paaugstināt mums sēklu ieguvi, tātad šeit iekšā teritorijā būs arī bērs sēklu plantācija, pārākās pakāpes, kas mums arī vajadzīga, lai mēs varētu izauzēt kvalitatīvus stādus. Kā arī tas, ka mēs tos stādus, ko mēs saražojam, mēs varēsim piedāvāt klientiem viņiem vēlamajā laikā, jo patreiz bez glabāšanas iespējām un bez šķirošanas iespējām, kādas viņas ir normāli, mēs viņus šķirojam pataisno no laukuma vedam projām klientiem. Tagad būs tā iespēja, ka mēs viņus sašķirojam, noliekam glabāšanā dzesētavās, saldētavās, tātad pēc pieprasījuma mēs viņus ņemam ārā svaigus stādus, kausējam vaļā un jau pārdodam jums jebkurā laikā. Redzot, ka viss notiek tiek centralizēts, ka daudz kas aizplūst projām uz Rīgu un arī no pagastiem un novadiem tiek noņemts un tiešām centralizēts, tad šādas vietas, kas tā kā paplašina mūsu reģiona iespējas, ir brīnišķīga iespēja mūsu iedzīvotājiem, kuri var atrast darbu. Kalsnavas pagasts ir liels, Kalsnavas pagastā ir ļoti daudz dzīvojamā fonda, kuros var piedāvāt darbiniekiem, tā kā arī iedzīvotāju pieplūdums līdz ar to ir gaidāms, jo kā mēs dzirdējām izskanēja, ka trūkst arī darba roku, tā kā priekš pagasta un priekš novada tas ir ļoti liels iegūms gan finansiāli, gan cilvēku ziņā. Un prieks, ka tādas lietas pie mums notiek, un mēs ar lielāko prieku nākam pretī un atbalstām. Topošajā kompleksā 8000 kvadrātmetru platībā atradīsies ražošanas telpas, stādu saldētavas un kokaudzētavas administratīvās telpas, papildus paredzēta inventāra un tehnikas uzglabāšanas noliktava, inženiertīklu izbūve un teritorijas labiekārtošana teju 3 hektāru platībā. Būvniecības darbi uzticēti Sijā Selva būve, kas topošo kompleksu vērtē kā būvniekam interesantu objektu. Šis ir trešais projekts ar Latvijas valsts mežiem. Protams, Latvijas valsts meža kā pasūtītājs ir ļoti stabils, teiksim, profesionāls arī tehniskā ziņā, jo arī būvniecības nodaļa, kas viņiem ir, tur strādā tehniski cilvēki un jautājumi vienmēr operatīvi risinās un ļoti liederīgi tiek izlietoti līdzekļi, kā arī kaut kādas saskaņošanas, kas ir uz izmaiņām pietiekami operatīvi tiek veiktas. Un ēkas pašas pa sevi, viņas vienmēr atšķirās uz kopējā fona. Viņi maksimāli cenšās izmantot vietējo materiālu, tas ir pamatā jau ir koks. Objekta celtniecībā tiks izmantots vismaz 600 kubikmetru koksnes, tas tiks kombinēts ar metālu un betonu. Ar to mēs arī gribam demonstrēt, ka Latvijas valsts meži rūpējas arī un saprot savu šo misiju būt arī par no līderi tādā ziņā, strādājot gan ar atjaunojumu resursu, kas ir koks, un guldīt to riekšā būvēs, kuras mēs paši izmantojam. Kā uzsver Pēters Putniņš, mērķis ir palielināt jaudu par 21% un jau pēc 2 gadiem sasniegt 68 miljonus stādu gadā. Mežvidu uzdevums ir audzēt priedes un egles ietvarstādus Latvijas valsts mežu apsaimniekoto mežu atjaunošanai, Latvijas privātā sektora mežu saimniecībai, kā arī atkarībā no stādu pieprasījuma nākotnē, arī eksportam uz Igauniju un Zviedriju. Protams, tas ir ieguvums Latvijai, novadam Madonai, un tas ne tikai ieguvums ir valstī pašvaldībai, bet arī privātajam biznesam, jo ar šo būvi, ko pabeigs tā kā nākamā gada vasarā, Latvijas valsts meža īstenos to solījumu, kad kvalitatīvs izaudzētas stāds pietiks ikvienam, un mēs uz to tiecamies. Un tad, protams, pietiks mums, pietiks eksportam, visiem pārējiem varēsim domāt par to zaļo kursu, zaļo nākotni, par ko viss tik ļoti stāsta, kad te tiks izāģēta mēža, nekā nebūs. Tas viss ir maldi un muļķības tieši otrādi būs, un būs kvalitatīvs tādi, ar kuriem mēs varēsim lepoties kā Latvija, kā eksporta prece koks. Šis ir tas
finiša posms tam projektam, ko mēs uzsākām ar tādu apjomu palielināšanu Latvijas valsts tirgumu. Un šis bija mums tāds no tiem beidzamajiem posmiem, kas mums bija jāizdara, lai mēs to pilnvērtīgi varētu darīt. Un tātad šo tādu apjomu Latvijas tirgu, ne tikai Latvijas tirgu, bet kopējo saražoto tādu apjomu palielināt pa 15 miljoniem stādu gadā, katru gadu. Tas mums palīdzēs to novest procesu līdz galam ar kvalitatīvu padarītu darbu safosētajiem stādiem, kas būtu gatavi doties uz mežu. Katra nozāģēta koka vietā mēs iestādām divus, tas ir viens, un otrkārt, ja mēs tikai abstrahējamies pat no privātajiem meža īpašniekiem, ja mēs uz Latvijas valsts mežiem skatāmies, tad mēs katru gadu nocērtam ievērojami mazāk nekā mežs atjaunojas. Latvijas valsts meži katru gadu visās mūsu programmās ļoti liels līdzekļus tērē, lai atjaunotu mežu. Sākot jau ar selekcijas darbu, mežkopība, milzīgs, teiksim, tāds klāsters, tāda funkcija LVM ietvarā, ja, kur kamēr jau līdz tai ciršanai nonāk, ļoti liels darbs tiek ieguldīts. Ja, un tas viss ir meža resursu atjaunošanas vārdā. Es domāju, ka mēs ievērojam vairāk dabai dodam nekā paņemam. Jāpiebilst, ka kopš pagājušā gada rudens mežvidos notiek stādu ražošana piecās siltumnīcās un āra poligonos, un jau šajā pavasarī tika realizēti pirmie 2,5 miljoni šeit izaudzēto priedes ietver stādu. Stādu ražošanai pamatā tiek izmantotas selekcionētas sēklas, kas ļauj paaugstināt meža produktivitāti par 20 līdz 25%.